Gatavojot pieteikumu dalībai konkursā uz Eiropas kultūras galvaspilsētas titulu, februārī tika veikts pētījums par kultūras patēriņu Daugavpilī. Tas palīdzēja nevien noskaidrot iedzīvotāju viedokli par dažādiem kultūras un sabiedriskās dzīves aspektiem un noteikt, kas visvairāk interesē daugavpiliešus, bet arī apkopot idejas, kas palīdzēs radīt augstvērtīgus pasākumus un paplašināt turisma piedāvājumu. Aptaujā piedalījās gan sabiedrisko organizāciju pārstāvji un kultūras nozares darbinieki, gan daudzi Daugavpils iedzīvotāji, kuru ikdiena nav saistīta ar kultūras dzīves radīšanu, tomēr tieši viņu viedoklis ir ārkārtīgi svarīgs, jo palīdz noteikt, kādi pasākumi un aktivitātes visvairāk vajadzīgi pilsētā. Iedzīvotāju vēlmes ir ļoti dažādas. Respondenti pauda arī savus ieteikumus un tos apkopojot radās vērtīgas idejas par pasākumiem dažādām iedzīvotāju kategorijām. Top vairāki pavisam jauni projekti, kas apvienos dažādas mākslas un sabiedriskās darbības virzienus. Un ir arī vairākas iestrādes, kas palīdzēs uzlabot jau pazīstamos un iemīļotos pasākumus. Kā viens no piemēriem mūsu garīgās mūzikas festivāls Sudraba zvani, kurš iedvesmoja mūs domāt ne tikai par garīgās mūzikas koncertiem un konkursu, kas varētu notikt ne tikai Daugavpilī, bet arī citās Latgales baznīcās un pašvaldībās, arī ārpus Latvijas, bet šī festivāla vēl viena tāda daļa, kas kļūst jau par patstāvīgu daļu, varētu būt sakrālās mākslas tēmām veltīti pasākumi. Tāpat, piemēram, jauniešu aktivitātes, jauniešu festivāls, kas ir līdz šim noticis augusta beigās vai septembra sākumā Daugavpilī, ir ieguvis tādu plašāku arī beidolu, jo no jauniešu puses mēs esam saņēmuši ļoti daudz labas idejas, piedāvājumus, kā šo pasākumu padarīt plašāku, iekļaujot ne tikai izklaidējošos koncertus vai pasākumus, bet arī iekļaujot dažādas ar izglītību, jauniešu pilnveidošanos saistītas tēmas. Un mēs ļoti priecājamies arī, ka ir saņemti piedāvājumi projektu idejas attiecībā uz dažādiem pasākumiem tieši bērnu auditorijai, kas līdz šim Daugavpilī ir bijusi diezgan maz nosakta. Iedzīvotāju redzējumu noteikti ņems vērā, gatavojot Daugavpils kultūras attīstības programmu nākamajiem gadiem. Taču īstenot iecerētos projektus būs daudz vieglāk, ja Daugavpils iegūs Eiropas kultūras galvaspilsētas 2027 titulu. Svarīgi, ka cīņā par to mūsu pilsēta iesaistās nevis tikai kā Latvijas otrā lielākā pilsēta, bet arī kā visas Latgales pārstāvi. Sadarbībā ar Rēzekni un citām pašvaldībām top projekti, kas palīdzēs veidot jaunus turisma produktus, pasākumus un objektus, piesaistot uzmanību visam reģionam un prezentējot Latgales neatkārtojamo daudzveidību starptautiskajā līmenī. Šobrīd mēs redzam, ka Eiropas kultūras galvaspilsētas programma mums varētu nosekt pilnīgi visas Latgales pašvaldības. Mēs redzam, ka nāk piedāvājumi ne tikai attiecībā uz tradicionālo kultūru vai tradicionālajām vērtībām, ko mēs vēlamies uzsvert, bet arī pavisam jauni un inovatīvi projekti. Tāpatās mums ir prieks, ka ir iespēja savienot tradicionālo kultūru un laikmetīgo kultūru un arī skatīties, kā mēs varam akcentēt Latgales īpašo dabu un savienot dabu un mākslas pasākumus vai dabas un mūzikas pasākumus, veidojot jaunas partnerības, tādas neierastas formātas. Ja jums ir vērtīgas idejas, ko neesat paguvuši paust piedaloties aptaujā, droši iesaistieties kādā no kultūras pārvaldes organizētajiem semināriem un aktivitātēm, informācija par kuriem regulāri tiek publicēta pašvaldības vietnē Daugavpils LV un pilsētas plašsaziņas līdzekļos. Tuvākais no tiem norisināsies jau 30. martā. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.